Laiks ir 1:05 Siguldā. Šodien, kā jau parasti, mēs brauksim uz parku. Vienīgais šodien ir lieldienas. Un nebūs droši vien tik daudz cilvēku. Tas ir labi. Parasti vairāk un labāk pabraukāt. Un vēl, kas ir stulbi par šodien, ir tas, ka šodien ir diezgan vējīgs. Un nav tik silti. Cerams, dienas vidū būs labāks laiks bez vēja. Bet nu, tie ir labas lieldienas pagaidām. Malcam skeipu pakaļ ēdienam. Mums tikko saplīstā normāli. Mēs vienkārši uzkāpu un te viss apgāzās. Tikā būs ko labot. Teikt, mēs mauksim uz parku un cerams būs soku iepriekš.